Latvijas Radio 1 dzirdēju, zinu viņa to sludinājumu. Latvijas Radio pārdod busiņu transportēru 2007. Gads nobraukums praktiski nekāds un tur kas tur katru 7000 lāti. Tad tur pret blauznām ļoti ziņiem tas šķirs. Pret blauznām palīdz lieliski tur kaut kāds novārījums ar kaut ko pārdošanā tur un tur. Un tad nākošais rudinājums. Apvienība Latvijai nosoda visus zāguļus un balsojiet par mums. Darbs iekopts pavasarī. Mūsu telefons randandrand. Tas ir stilīgi. Tu redzēji pirādīs, jā? Redzēju. Viņš viņu pat ir jau uz plakātiem. Ja, es redzēju, ka jaunais laiks ņem nozīt pirādziņas bērni. Man vairāk patīk tas, ka pienāk klāt salvi tabotiņa frizētavā un atņem matulāko un pasaka, mums pašiem vajadzētu. Kurai tas ir partija? Tas jaunajam laikam arī. Tu tā kā savu ideju? Jā. Tā, tā ir viņa žube, sapratu. Bet otrādi, vai tika, ka viņa atnes savējām? Jā, jā. Man vairs nevajag. Zit, taigā, ir cauri tramvēm, tur tāds... Es sēžu, viņi saka, ņemiet, es ziedoju visu. Jā, tā dāla. Un tā esam prisūri. Tā aiziet uz restorānu, izvelk savu paiku. Viņiem šausmīgi tāda garš tāds rūlīts bija ar to. Kurš tas bija? Ar visām Latvijas pilsētām. Viņi, piemēram, Un uzreiz uparā Dobeles pilsdrups izrādās, ka tās viņi arī ir cēlušas. Tad kaut kāda rūpā tur bez viņiem ar tas ar Astrēlī nebūtu ticis galā. Ja? Daugavpilī tur tas atkal valnis tas viņiem. Valmienā stāvos un tas uztaisīja. Zinu, cik tālā aizraujās, vispār aizraujās, līdz kaut kādai Aglonas bazilika izrādās Dieva matari no viņiem. Ir Lies, zvārts, ciesīs. Viņi nodrupināja. Jūrkalne arī krasts. Nē, Aglodas divmātis to vizīti, viņi starp citu apmaksāja. To divmātis jaunās barīs brauks. Uz Aglonu tie, kas ir Viņa uzbrauca debesīs par šķēles braukšanu. Un lejā brauks par šlesies, varbūt lejā? Nē. Šķēles debesīs braukšanas diena. 15. augustā šķēles debesīs braukšanas diena. Nu, tā kā ir vēlēšana. Pirmais Latvijas kosmonauts. Jo tam jau gatavojās, jo mainos uz mākoņiem. Tās pašas reklāmas, kuras aicina iet uz vēlēšanām. Tur sēž tāds ļoti, ļoti kalsnas puisis, tādās drausmīgi trūcīgās dekorācijās, un blakus ir tāda leļu teātra dzīvnieks nenosakāms. Un viņi tā bija divi runā, nu, tur sastajā ir jāiet, tu iesies, iešu, kā jau no 7 rītā līdz 10 vakarā. Es garām esmu šito piedot. Vairāk domāju par to, kāpēc cilvēks un dzīvnieks aicina mani iet balsot. Cilvēks runā ar dzīvnieku. Jā, nu tur jau iekšā saproti. Varbūt tas ir tāds cilvēkus. Dzīvnieks jau neies balsot pa mēslu. Un ar mēslu daudz neparunāsi arī. Preizi. Nu jā, tu man vieš tur asociēsi ar to dzīvnieku no tās centrālās. Paldies, Dievamās. Labi, ka ne ar mēslu. Neko. Pieminēja. Klausies, kas tas par dzīvnieku kāds vienreiz vienmēr ir? Es man grūti pat tā kā maziņš bebrīts, Tofiks! Tā kā tāds susuriņš vai kas es viņu nezinu. Dzīvnieks aicina iet uz vēlēšanām. Esot tā, ka leižās lidos tā iekšā, tad Baltika ļoti kā paziņo to, ka lai izmanto Air Baltic busiņus. Jā, tā ir. Ā, un zinu, ko vēl lai neņem taksus, jo tie ir dārgi. Nē, es dzirdēju, ka no Briseles lidojot šurp, sākā angļu valodā, neņemiet, neizmantojiet sarkano takšu palīdzību, nu tā kā neizmantojiet, jo viņi ir krāpnieki. Padomā vēl Ždanu, ka ko tā padomā ar sarkaniem takšiem. Jā, varētu būt baigi sāpīgi. Atkal pret mums. Aizbrauc līdz galam un brauc atpakaļ uz Briseli. Vienu dienu atnāk man bērns mājās no skolas uz dienas grāmatas uzlīme. Pašu leseru, lai balso. Jā. Es viņu saku, kas tas īsti, man pasvietas uzlīmē. Un kaut ko tur nodāca, kaut kāds džeks uzlīmē. Es saku, nu tad zini, šis cilvēks ir tas un tas un tas un tas. Un viņam nevis pienākās tu, bet nu pavisam kaut kas cits viņam pienākās. Nu tad reāli tu, nu es uzlīmēju uz, nu tas ir tāpat kā tu, es uzlīmēju uz dienas grāmatas un pieņemsi. To, kas, nu, pievēma mūsu to mājas priekšu, vai ne, tāds... Bet es ļoti labi salīdinājums, ko vēl tev varētu uzlīmēt? Nu, tāds, nu, tu faktiski tādu cilvēku uzlīmē. Ja nu mēs dekpunktu varoņi ir, dekpunktā visu laiku kaut kādu varoņi ir. Dekpunktu varoņi kaut kādu izlasītu būtu. Jā, mēs ir top 10. Top 10 dekpunktu varoņi un top 10 šlesera tur tās viņas lietas. Tas ir tā kā vēl veikalā Elvī, vai kur bija mūsu zavija.
Pie sienas tāda bilde. Mūsu Stokmanā. Nē, nē, Stokmanā mēs redzējām vienkārši aiz... Tie, kas darbinieki, lec. Paši, kas federē. Nē, rajona. Rajona. Ar polorītu nopadrādēm. Mūsu labākie sāpļi. Yeah. Bet izrādās, esot kaut kas protestēs, jo esot cilvēku tiesību pārkāpums beigās izrādījās. Yeah. Bet kādu laiku tas tā planšeta baigi labā bija. Mūsu labākie sāpļi. Un tie tādi, es nevaru redzēt, nu, kad tādi stāv ar to sasiesto mantu rokā un tā, nu, tā pieķerti. Tā mēģina ar sevi iztaisīties, ka viņi nav viņi. Lai neatpazīst. Tā, nu, bet jūs jau viņu arī zākājat, es zinu. O, tā mēs ko mēs zākājam? Mēs te varējām tāpat kā pārējiem mākslinieku uzstāties. Jā, mums samaksātu. Mm-hmm. Mēs neko nezākājam. Es dzirdēju gadu mūzikas galvā, ka mēs kādu zākājam. Cik vajadzētu samaksāt? Cik vajadzētu samaksāt, tad nezākāt Aināru? No daudz, jau nē. Nu, cik tas? Viņam ir. 3-0, 4-0. Tu runā tagad, 4-0. Tu kad vadīji pēdējo tiešraidu? Es mēs esam atpakaļ pie vecajām dzenām, ar tiesnieku sākam atkal. Un burkāna kostīmā. Tiesnieku, tad 5-50 lati un mēs vadām. Stavolā pa zaķi, tricāriņus. Man patīk tā tārzemiešu tā it kā stingrā turēšanās pie tiem vēlētājiem, kas ir ultranacionālisti. Bet viņi jau paši saka, ka nav jābūt nāks. Viņi ir mīruši visi. Daudzi nav, jo viņš šito ziemu daudzi neizcieta. Te zika, kā tārzemieši skatās apbedīšanas lūdinājumu, saka, velns aiziet mūsu elektrorāts. Bet vēl pamēģinam. Bet tārzemieši, kāds vispār statistiku saka, cik palikuši ir ultranacionālisti?